Labā diena. Nu, visi prosa, kas jauns ir Latgaļas goldam? Nu, kas jauns? Mums ir 1000 gadu tradīcijas. Mums ir špiekstāts pat, ka 1000 gadu mēgskies vīs. Nu, arī kaut kas interesants ir. Ot mēs sokam taisāt maizi no oknam. Citi soka, ka ir no oknam. Nu, nu miltim, rūdzu maizi mēs taisam, taisam. I no oknam arī var iztaisāt. Tieši garšīga nūgrīs gabaliņu, paies būsi sēc, i gemablagins organizmā. I tie jau tāda produkcija, kas agrok taisā, tie plus. I mēs taipat taisam atjaunom tu recepti. Nu, protams, mūsim iz Latgaļas golda ir arī produkcija tāda, ka špieks soliec, špieks kapciec, sviesmaižu špieks ar casnāgim, dubultais špieks, lada špieks, kurī skūst mūtī. Visa vienkāršo lauku produkcija, kurie patiek visiem. Mēs braucam tur, kur mūsu spīlauts. Pilsētas svātki, kaut kur gada tirgi. Nu, Imantas tirgus braukajam, Kalnciemā tirgus tāds skaists tirgs, kotru sāsdien. Mūsim taču ir ar ko lepnoties. Mūsim ir lepna garšīga produkcija. Baltijas Latgaļas zelts. Špieks!